esmu Ramona no Rīgas. Uz doto brīdi lielāko dzīves daļu aizņem divgadīgā bērna audzināšana. Tieši šis ir tas iemesls dēļ, kura mēs ar vīru nolēmām mainīt matraci uz jaunāku Lonas modeli. Par cik 10 gadus atpakaļ ar vīru mēs iegādājāmies Lonas matraci Kristīna, tad izvēles liecās par labu tieši šīs firmas matračiem. Protams, uzlabojusies ir gan miega, gan dzīves kvalitāte. To jūtu gan es, gan mans vīrs, gan mans divgadīgais dēls. Miegs ir daudz ciešāks, nekas nav nogulēts pa nakti, sāns nav stīvs, līdz ar to, kā saka, visi no rīta ir moži un veseli. Guļot un pamostoties noteikti ir sajūta, ka tu esi atpūties, un izgulējies, un noteikti man patīk gan stils, gan izskats. Matracis ir ļoti viegli kopjams. Principā viss kopums matracim ir ļoti izdevies. Noteikti dēļ sava ērtuma un dēļ kvalitātes. Matracis ir viegls, matraci ļoti viegli kopt, ir viegli novelkams čehols, viegli tīrāms, viegli mazgājams, un kā arī ir iespēja viņu grozīt, apgriezt gan uz augšu un uz leju. Izmantojot Lonas matračus, viennozīmīgi ir atrisinājušās tādas lietas kā muguras sāpes no rītiem, un tāpat arī miega kvalitāte ir ļoti uzlabojusies. Es Lonas matraci ieteiku citiem tikai un vienīgi savas kvalitātes dēļ, sava ērtuma, un jūs noteikti nenožēlosiet Lonas matrača iegādi, jo tās ir rūpes par jūsu labsajūtu un miegu. Lonas rūpējas par jūsu labsajūtu.